Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt valsts rietumos mākoņi ir nedaudz mazāk, bet valsts centrālajā daļā un valsts austrumos ducina pērkona negaiss. To pavadarīja spēcīgākas lietus. Gaisa temperatūra šodien ir no plus 12 līdz plus 19 grādiem un siltāks ir piekrastē, bet galvenais dominējošais vēja virziens ir rietumu vējš. Šodien tātad dienas laikā nokrišņi turpinās virzīties pāri valsts austrumiem, līdz ar to tur ir jārēķinās ar stiprāku lietu un arī pērkona negaisu. Tomēr uz vakarpus lietas jau būs gaidāms arī valsts rietumos. Diena tātad lielākoties mākoņaini, tomēr visai silta gaisa temperatūra sasniegs plus 18, plus 23 grādus un negaisa laikā jārēķinās arī ar krasām vēja brāzmām, kas var sasniegt 15 līdz 17 metrus sekundē. Negaisa savu līdzi var nest arī lokālus postījumus, var laust kādu koku zaru. Tāpat arī stiprāk līstot var aplaust zemākās vietas. Rīgā šodien arī ik pa brīdim īslaicīgi līs, gaisa temperatūra galvaspilsētā būs ap plus 21, plus 23 grādiem, uz vakarpusi atkal dzēstrāks un pastāv arī negaisa risks. Šī brīža prognozes liecina, ka arī tālākajās dienās laiks būs visai lietains, tāpat lietum pievienosies arī pērkona negaiss. Naktis dzēstars vietām valsts austrumos termometra stabiņš svētdien noslīdēs pat līdz plus 9 grādu atzīmē. Līdz ar to jāpadomā par salīgākiem augiem. Savukārt dienu laikā gaisa temperatūra nepārsniegs jau vairs plus 16, plus 20 grādus. Un vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūra Latvijas upēs un ezeros svārstās no plus 15 līdz plus 22 grādiem, bet Baltijas jūrā ūdens temperatūra ir no plus 17 līdz plus 20.